Jā, no 18 no komandas 98 punktiem šodien gūl Kristaps Jančenoks. Nu, Kristap, var teikt, ka tas uls nelaime, tagad nodzināt uls un viss kārtībā. Nē, nu tas tā, tas ir attaisnojums, bet katrā jokā ir daļa joka. Pārējā ir taisnība, tā kā varbūt tev ir taisnība šoreiz. Nu, kopumā varam būt apmierināti ar šo spēli, vai šodien jau gatavojāmies Eirokausa izšķirošajiem mačiem, tavuprāt? Ceturtdaļ mēs gatavojamies Eirokausiem, jo mēs spēlējam pēc pick and roll to Melns saucamo double team, un tā kā pēdējā ceturtdaļa bija tīri uz Eirokausiem. Mēs, protams, bijām to, ko mēs bijām sagatavojušies, lai mēs izcīnītu to punktu starpību. Par uzbrukumu gan varam teikt, ka tas, kas spēlējis pagājušās nebija, kad rotēja bumba un šodien viss bija ļoti labi. Uz to mēs arī liekām uzsvaru, lai bumba rotētu, jo pirms tam mums ir it kā metiens mēs dabūnam malējie, bet tie metieni ir nu, drausmīgi pār rokām pēdējās sekundēs. Un tagad tā bumba rotē un bija augstāks metienu procents, tāpēc, ka pirmkārt visi izmet dabū izmest, un otrkārt tāpēc, ka bija labāks izspēles. Un tieši tā, tu pats teici, bumbas rotācija bija daudz augstākā līmenī nekā spēles iepriekš. Šodien skatāmies uz tablo, gandrīz visi spēlētāji guvuši punktus, izņemot viens Gatis Jahovičs. Labi, paldies! Nē, atvaru, tad Dairis prasīja jautājumu, vai tā bija tava improvizācija pirms spēles vai vienkārši tāds esi? Improvizācija, laikam.